Apvienojoties Raunas un Drustu pagastiem, izveidojusies novada teritorija 309 kvadrātkilometru platībā. Novada administratīvais centrs atrodas Raunā. Kopējais iedzīvotājs skaits 2017. Gada sākumā bija 3332. Iepriekšējās pašvaldību vēlēšanās Raunas novada domē ievēlēti 9 deputāti no vēlētāju apvienībām Rauna un Laiks pārmaiņām. Esiet sveicināti skatītāji un arī mūsu šī vakara diskusijas dalībnieki. Vidzemes televīzijas ēterā pašvaldību vēlēšanu priekšvēlēšanu diskusiju raidījums novada izvēles. Un to šovakar vadīšu es, Solvita Stara. Šajā vakarā uz raidījumu esam aicinājuši Raunas novadā iesniegto pašvaldību vēlēšanu sarakstu pārstāvis. Un tātad šovakar mums diskusijā piedalās. Ingus Pavasars, vēlētāja apvienība Laiks pārmaiņām. Labvakar. Labvakar. Evija Zurģi no vēlētāju apvienības Mēs savam novadam. Labvakar. Labvakar. Un vēl šovakar diskusijā piedalīsies Ieva Liepniece no Partijas vienotība. Labvakar. Labvakar. Sarunas sākumā es jūs aicināšu īsi raksturot savu iesniegtā vēlēšanu sarakstu programmu, atklājot, kas tad ir tās būtiskākās lietas un kas ir tie mērķi, kamdēļ tad jūs startējat šajās pašvaldību vēlēšanās. Un atbildes sniegšanai atvēlētais laiks jums katram būs pusotra minūte. Un sākumā es vārdu došu vēlētāju apvienības laiks pārmaiņām. Ingus Pavasars, lūdzu. Jā, paldies. Pamat nostāja mums sarakstam ir radīt jaunas dzīves vietas, jo uzņēmiem trūkst tieši darba spēks. Kā otrais mēs uzskatām, būtu jātīsta tieši galvenie ceļi, kas vieno Vidzemes centru Valmieru, plus Rauna Drusti, jāsakārto tieši arī satiksmes autobus. Tad ir jāveic pārmaiņas arī skolas struktūrā. Kā vēl papildu lietas bija atvērtu diskusiju ar uzņēmējiem Raunas novadā. Un tas būtu arī pārstāvtīgi galvenie punkti. Tas tad ir tās lietas, ko jūs ievēlēšanas gadījumā tā kā solītos pildīt? Jā, plus vēl ir vēlme attīstīt mūsu tos daudzos ezerus, piesaistīt zivju resursus no zivju fondiem. Veiksmīgāk apsaimnot ir arī ezers. Jā, un tas tie galvenie punkti. Paldies jums. Tālāk vārds Evijai Zurģē no vēlētāju apvienības Mēs savam novadam. Lūdzu. Nu, īsumā es varētu teikt, man kā jau zināms, tā no pirmā reize, un tāpēc es atļaušos vilkt paralēlas ar iepriekšo vēlēšanu sarakstu, un tas, ko mēs esam izdarījuši, mēs esam izanalizējuši tātad sarakstu Rauna un solītajām lietām. Esam izanalizējuši to, kas ir paveikts, un atļaušos teikt, ka mēs gandrīz pilnībā savu programmu esam izpildījuši, un tieši tāpēc arī ir tapusi nākošā programma, kas principā turpinā jau iesākt to aptarot to 4 gadu periodu, kas tātad būtu reāli izdarāms. Nu, ja skatāmies uz prioritātēm, tad tās arī principā būtiski nav mainījušās. Paliek tātad uzsvars izglītība, saimnieciskie jautājumi, kultūras dzīve un sporta dzīve, turisms, protams, uzņēmējdarbības atbalsts un sociālā sfēra. Ir jomas, kurās ir jāstrādā vairāk, bet es pat neteiktu, ka mēs kādu taisamies īpaši izraut no konteksta, tā kā katrā ir paredzēta līdzsvarota turpmāka attīstības virzienā. Tātad jūs turpināsiet veiksmīgi uzsākt to kursu? Jā. Paldies. Un vēl mēs uzklausīsim Partijas vienotību pārstāvis Ievas Liepnieces sakāmo lūdzu. Paldies. Es gribētu teikt, ka mūsu prioritāte būtu attīstīt, būtu rūpēties par uzņēmējdarbības attīstību un piesaistīt Eiropas Savienības finansējumu, kā arī, protams, sociālie jautājumi, ko mēs plānojam risināt. Un jā, tā būtu veselības aprūpe, sociālā palīdzība un nodarbinātība. Tātad šie ir tie galvenie mērķi, kam dēļ jūs startējat pašvaldību vēlēšanas? Jā, arī viņa daļai varētu teikt pārklājās ar iepriekšējām partijām. Paldies jums visiem par atbildēm un sarunas nākamajā daļā. Mēs pievērsīsimies problēmu jautājumiem Raunas novadā. Sarunas turpinājumā katram no jums būs iespēja izklāstīt kādu problēmu situāciju Raunas novadā, kam jūs plānojat pievērst pastiprinātu uzmanību un varēsiet arī atklāt, kādu tad jūs redzētu šīs problēmu situācijas risinājumu. Un ar savu redzējumu šīs problēmu situācijas atrisināšanā mūs iepazīstinās arī pārējie diskusijas dalībnieki. Un kā pirmo izklāstīt problēmu situāciju,
un piedāvāt arī savus. Tātad risinājums. Es aicināšu Eviju Zurģi un jums laiks izteikties vienu minūti. Lūdzu. Tad varbūt ieskicēšu divas jomas. Tā ir izglītības joma un saimnieciskā joma, kas ir tādā ziņā visvairāk darāmais šajos 4 gados, bet tātad pastiprināt par izglītības jomu runājot. Tas lielākais veikums iepriekšējā periodā ir izglītības stratēģijas izstrāde, un tagad, principā, būtu pienācis laiks viņu ieviest. Ja mēs skatāmies konkrēti uz mūsu divām izglītības iestādēm, tad Drustu gadījumā mēs varam runāt par to, ka ir jāmonitorē skolnieku skaita dinamika un jāsako tātad, kuru no stratēģijas mērķiem mēs varētu piemērot. Tātad attiecīgi vai nu pamatskola vai sākumskola, bet skola Drustos viennozīmīgi ir saglabājama mūsu skatījumā. Ja mēs skatāmies uz situāciju Raunas vidusskolā, tad ņemot vērā akreditācijas rezultātus, tas, ko mēs redzam, ir tas, ka ir jāveic izglītības kvalitātes vērtējums, un to mēs esam gatavi arī veikt paši piesaistot ekspertus un veikt šo vērtējumu kopumā. Tāpat mēs redzam jēgu tajā, ka tiktu nodalīta pirmskolas izglītības iestādes vadība un skolas vadība tādā veidā, veidojot ciešāku sadarbību kolektīvā un manā skatījumā arī kvalitātes līmenis tādā veidā attīstītos. Un tālāk nākošais jautājums ir izsakot vidusskolas vai pamatskolas stāstam attiecību atkarībā no tā, kāds ir vadības redzējums uz turpmāko skolas attīstību. Mums ir savs redzējums, bet mēs, protams, gribam, lai šāds redzējums gan konstruktīvs būtu arī skolas vadībai. Un tā pavisam īsi, kāds būtu tas risinājums? Ja es skatos pēc šī brīža rādītājiem, tad mans redzējums dotā brīdī ir spēcīga pamatskola. Paldies. Un kādu risinājumu šai problēmu situācijai redzētu Ieva Liepniece? Lūdzu. Mēs izvirzam kā prioritāti. Jautājums ir par manu partiju. Ja tagad atbildēsim tātad par šo izglītības jautājumu. Jā. Šī ir kā problēma situācija Raunas novadā. Varbūt kā jūs no savas partijas viedokļa redzētu risinājumu šai problēmai? Jā, es arī piekrītu ar Eviju Zurģi, ka ir svarīgi saglabāt Raunā spēcīgu pamatskolu. Pat labam Raunas vidusskolā mācās maz skolnieki un arī nav kvalitātes rādījumu īpaši augsti republikā salīdzinoši ar citām skolām, tieši par vidusskolu runāt. Un kāds būs tas risinājums? Jā, risinājums ir, es domāju, ka būtu vēlams piesaistīt, ja vārdu sakot, ņemt darbā jaunas skolotājas, izvērtēt patreizējo skolas darbību un vienkārši nākotnes vīziju, kāda viņai būtu. Kā arī ir svarīgi noturēt. Svarīgi ir piesaistīt, lai tie bērni, kas ir Raunas skolā, pat labam ir skolnieki, lai viņi arī viņu vēlētos pabeigt, lai viņi nebrauktu projām, viņus vecāki neves projām uz Priekuļiem, Cēsīm vai Valmieru. Jā, paldies jums par atbildi. Ingus Pavasars, kāds lūdzu ir jūsu redzējums par izglītības problēmām Raunas novadā un kāds tad būtu jūsu piedāvātais risinājums? Izvērtēt skolotāju kvalifikāciju, izvērtēt abu skolēnu skaitu un arī saprast, vai nav tomēr prātīgāk daļu no skolēniem pārvest uz Raunu arī reizē ar skolotājiem no turienes. Jo būtiska problēma ir skolotāju atalgojums, jāsasniedz visiem skolotājiem ir normāls slodzes, lai arī tikt pie daudz maz adekvāta atalgojuma. Pie maziem atalgojuma arī skolotāji nebūs ar mieru palikt mūsu pagastā vai skolā un strādā. Tātad veiksim pamatīgu analīzi un izvērtēsim, vai apvienot skolas klasēs vai ne. Bet arī uzskatām, ka vidusskola, kā tāda ir jāizvērtē, ja ir tik maz bērnu, vai tomēr ir vērts viņu saglabāt. Tātad jūs būtu gatavi pieņemt arī nepopulāras lēmumus? Protams. Kāpēc gan neizdevīgas lietas attīstīt? Paldies. Un kā nākamā problēma jautājumu izvirzīs un arī savu ieskatu uzreiz tā risināšanā sniegs Ieva Liepniece arī jums tāpat minūtu laika, lai izvirzītu savu problēmu un uzreiz arī, lai sniegtu jau savu redzējumu, kā šo problēmu risināt. Paldies. Es izvirdītu kā prioritāti rūpes par vientuļiem pensionāriem, invalīdiem, sociāli maznodrošinātiem Raunas novada iedzīvotājiem. Viens no tādiem, kā risinājumiem varētu būt, nodrošināt ceļu sakopšanu ziemas periodā, lai ceļi tik greidrēt, ka tur neveidojas vaļņi, un tas tādā veidā nodrošināt ātrās medicīniskās palīdzības sniegšanu, kā arī sociālā dienesta darbinieku piekļuvēji. Un tad varētu arī, piemēram, iesaistīt sociāli atstumtos sabiedrības locekļus,
tādajādi, ka viņi varētu, piemēram, viņiem maksātu, teiksim, saskaldīt malku, varbūt maznodrošinātiem vai palīdzēt pensionāriem, vecākiem cilvēkiem, kas dzīvo vieni paši, un viņi gan būtu, gan viņi saņemtu par to naudu, gan arī šiem vientuļiem cilvēkiem, kam ir vajadzīga palīdzība, ja viņiem arī būtu tā malka saskaldīta vai ceļš izšķūrēts un tādajādi. Jā. Un varētu arī būt sociālā dienas transporta izmantot vientuļo pensionāru, invalīdu, maznodrošināto iedzīvotāju nogādāšanai medicīniskajās iestādēs. Jā. Paldies, tātad vairāk šoreiz mēs fokusējamies uz sociālajiem jautājumiem. Jā. Tālāk, Ingus Pavasars, kā jums šķiet, kāda būtu jūs piedāvātie risinājumi, lai risinātu šīs te sociālās problēmas? Jā, tātad sociālā darbinieka kvalifikācijas izvērtēšana, dienas auto, protams, kā jau minēja, apmeklēt tos cilvēkus, viņiem palīdzēt. Ceļa jautājums, it kā es uzskatu, tur neskar, tas ir cits lauciņš, tās bedras viss jāpiesaist pie karjeras, ienākumiem, tā mēs uzskatām. Un, nu, par tiem maznodrošinātiem es tā gluži nedomātu. Man liekas, ka ir darba vieta ir gana, vienkārši viņa kvalifikācija neatbilst, tādēļ mums ir šiem maznodrošinātiem jāceļ kvalifikācija, izglītības spējas, kā darbu darīt. Šis ir tas, ko mēs redzam. Paldies. Un vēl Evija Zurģe, jūs piedāvāties risinājums. Nu, man jāsaka, es šajā jomā sasāpējušu problēmu neredzu. Mēs jau labu laiku esam ieviesuši pakalpojumu, kas saucās mājas aprūpe, kurš arvien paplašinās un arvien vairāk pensionāru tajā skaitā. Protams, pārsvarā tie ir vientuļie pensionāri šo pakalpojumu izmanto. Un man gribētos teikt, ka sociālās dienas šajā jomā ir arī atvērts. Es priecātos, ja izdotos realizēt jomu, kad kā kolēģi teica, sociāli atstumties personas ietu palīgā vientuļajiem pensionāriem, diemžēl, uz doto brīdi es neredzu tādu, nu, sauksim to par mūsu sabiedrības attīstības pakāpi, kurā viņas tiešām to gribētu darīt. Nu, tāda ir realitāte, bet jebkurā gadījumā sociālā joma ieņem pietiekoši nopietnu lomu, arī zin, mūsu programmā mēs vairāk vienīgi fokusētos uz to, kā šīs personas, kas ir ilgstoši sociāla dienas klienti, un šeit es nerunāju par veciem ļaudīm, atgriezt tomēr aktīvajā darba tirgu un motivēt ne tikai izmantot sociālo palīdzību, bet arī zin, iekļauties kopējā sabiedrībā. Tātad vairāk mēs fokusēties uz palīdzības sniegšanu sociālās, bet uz... Uz iespēju radīšanu, es teiktu tā. Uz iespēju radīšanu. Paldies. Un tagad došu vārdu jums, Ingus Pavasars, ko jūs redzat kā galveno problēmu, ko risināsiet Raunas novadā, un galvenais arī, kā jūs to grasāties darīt? Ideja ir rast iespēju paplašināt dzīvomās platības Raunā, jo šobrīd ir daudz uzņēmēju, kuriem trūkst kvalitātes darba spēks, un lai viņu atrastu, to ir jāmeklē darbinieki ārpus jau Raunas novada. Un, diemžēl, atrast dzīves vietu viņiem ir grūti un nākās braukt, un tāpēc arī šīs darba vietas kļūst jau varbūt arī nekonkurēt spējīgas. Un kā risinājumu esmu redzējis, un esam ar sarakstu izrunājuši, ir redzēts Norvēģijā, Zviedrijā, kad cilvēkam tika piedāvāta zeme pret to, kad viņš tiek kad pierakst, nu, deklarējis šajā dzīves vietā uz vairākiem gadiem. Un arī ir jāizpēta daudz dzīvokļu māju dzīvokļi, kur ir pamesti tukši, daudz aizbraukuši uz ārzemē, ir jāmēģina rast iespēju šos dzīvokļus pārīrēt, nu, rast iespēju komunicēt ar tiem, kas ir ārzemēs, lai šo platību mēs liederīgāk izmantotu. Tādējādi arī palielinot skolā skolnieku skaitu, viss joms sāktu aizpildīties daudz mēs iedzīgāk, kā teikt. Tādu mēs to risinājumu gribētu redzēt, bet līdz galam izpētījis vēl to nesas, redzējis to ārzemju praksē. Un ceru, ka iespēja radīsies un atradīsim tādas iespējas. Paldies par jūsu ieskatu un arī risinājumu sniegšanu. Tālāk, Evija Zurģi, kā jūs risināt Raunas novadā dzīvojamā fonda problēmu? Nevar nolikt, ka dzīvojamā fonda problēma ir. Diemžēl pie esošās likumdošanas es īsti neredzu tāda mehānisma iedzīvināšanu, kā to redz laiks pārmaiņām, bet piekrītu, ka risinājums var meklēt, un tas, kā es to saredzu, protams, tas viss ir finansiāli ietilpīgs process, un es tagad baidos teikt, vai mēs to finansiāli iespētu realizēt šajā vēlēšanu periodā, bet tas, ko varētu darīt, principā varētu runāt par privātās publiskās partnerības projektiem, bet vairāk tendējoties uz dzīvokļu jautājumiem, kur pašvaldība varētu būt kā viens no potenciālajiem partneriem, ņemot vērā, ka mums arī dzen savu funkciju nodrošināšanai ir nepieciešami pašvaldību dzīvokļi. Un otrs puses tātad uzņēmējs pieslēgtos ar savu investīciju tādā veidā iespējams kopā
mēs spētu radīt kaut ko, kas saucās dzīvokļi, kas ir pieejami Raunas novadā. Bet viennozīmīgi tas ir finansiāli ietilpīgi un prasītu laiku. Bet tas ir vienīgais veids, kā es šajā jomā pašlaik to redzu. Ja mainītos likumdošana, tad tas atkal maina visu situāciju. Ar šiem apbūves gabalu, pirmkārt, bez maksas mēs iedot nevaram praktiski nevienam neko. Otrkārt, manā skatījumā tas nedotu to atdevi tā iedzīvotāja skaita piesaistes ziņā tādā veidā, ka mums tas nestu ievērojumu pienesumu. Paldies par jūsu atbildi un vēl Ieva Liepniece. Vai jūs dzīvojamā fonda problēmu risināt līdzīgi kā kolēģi vai varbūt jums ir pilnīgi cits skatījums? Paldies par jautājumu. Es varu teikt to, ka es piekrītu kolēģis risinājumam un es arī gribētu teikt, ka mēs konkrēti neesam diskutējuši par šo jautājumu, bet mēs pievērsīsimies tam un līdz vēlēšanām vēl ir laiks un vienkārši es nevaru uzreiz dot atbildi konkrēti, bet tas ir svarīgs jautājums. Bet to, ka dzīvojamā fonda problēmas Raunas novadā pastāv, to jūs tā kā atzīstat? Jā, es atzīstu. Labi, paldies jums visiem par viedokļiem un pēc brīža mēs raidījumu turpināsim jau ar skatītāju iesūtītiem jautājumiem. Raidījumu turpinām mēs ar skatītāju iesūtītiem jautājumiem un novada iedzīvotāji ir pauduši vēlmi, lai valsts un pašvaldības tomēr sanāktu kopā un risinātu ceļu problēmas, kas jau izskanēja arī jūs minētajā. Iedzīvotājs saka, ka ir sāpīgi, ka pagasts savus ceļus jāuztur, taču valsts savus, kas atrodas novadā konkrētajā, nē. Kaut gan tieši valsts ceļš ir vajadzīgs starp lielpilsētām un starp reģionu. Un Rauna ir tieši pa vidu starp Cēsīm, starp Smilteni un Valmieru, un tāpēc šiem ceļiem iedzīvotāji prāt būtu jāpievērš lielāka uzmanība. Jautājums līdz ar to, kā jūs komentēšat šo situāciju, kādai vajadzētu tad būt šai sadarbībai ar valsti, pašvaldībai, un kāds ir risinājums ceļu problēmai. Un šoreiz mēs sāksim ar Ieva Liepniece lūdzu. Paldies. Vispirms es teikšu to, ka neviens no esošiem kandidātiem mēs neesam vēl bijuši Raunas domē un neesam strādājuši. Un mēs neesam arī lietas kursā par finansiālo stāvokli Raunas novada domē. Bet es teiktu tā, ka es uzskatu, ka vajadzētu piesaistīt vēl vainu potenciālos, ja arī esošos Eiropas Savienības finansiālos fondus šo ceļu remontdarbos, un to, ka tie ir svarīgi, tas ir viennozīmīgi. Un jā, par šo jautājumu vēl mēs plānojam arī diskutēt savā starpā un varētu teikt. Jā, paldies jums par atbildi un tālāk, Ingus Pavasars. Kas jums būtu sakāms par situāciju ar ceļu stāvokli un ko tur varētu darīt? Esmu jau pētījis, jau sadarbojies ar pagastu iepriekš, esmu guvis atbalstu, bet redzu, ka ir jāturpina iesāktais ceļš, jāturpina ir rakstīt un paust savus viedokļus satiksmes ministrijai, izklāstot detalizētāku informāciju par tām mūsu vēlmēm, jo atbildes no viņiem ir nākušas vispārīgas un neprecīzes, neatbilstošas pat uzdotam uzdevumam. Un uzskatu, ka nākošu uzskatām visu sarakstu, ka nākošos 2-3 gados budžets ir pietiekams un mums ir jāmainā tieši galvenais ceļas Valmiera, Rauna, Drustī status. Par cik autobusu jau iet no Cēsīm uz Rauna un Drustiem, tad ir jādabū arī autobusu no Valmieras uz Rauna un Drustiem, jo reāli Drustu iedzīvotāji pat reāli vienā dienā nespēja izbraukt to Valmieru, kas ir vidzemes centrs. Tas būtu jāpiesaka satiksmes autobusa izvērtēšanas. Tas piešķiršana uz tieši uz Raunu, tad arī tie drustēnieši varētu izbraukt līdz Raunai apakaļ. Kas arī mainīja ceļa statusu un arī tas klājums tiktu salabots. Bez šī ceļa jau arī vēl ir pārējie ceļi, kas ir mazākas nozīmes, bet ir Smiltene, kā runājam, tie tiek lāpīti un atkal jāpievērš uzmanība ir tieši valsts budžetam, valsts plānošanai. Un tad ir, kā risinājumu vēl mēs redzam, iespēju piedāvāt pārņemt pašvaldībai daļu ceļa ar līdzfinansējumu, kas ir apkalpošanas maksa. Jo tas ceļa apkalpošanas kvalitāte īsti arī neatbilda un uzraudzība neatbilda. To var vai no mūsu puses jāatrod ir iespēja uzraudzīt to kvalitāti, vai arī iesaistīties aktīvi un pārņemt šo ceļu un pašiem arī viņu uzkot. Paldies jums par atbildi un vēl uzklausīsim arī Evī Zurģi lūdzu jūsu skatījumus par šo jautājumu problēmu. Vispirms jau tā ir valstiska problēma, ne? Pašvaldība problēma, un vienas pašvaldības iespējās viennozīmīgi nav to problēmu risināt.
Un pašlaik tās attiecības starp pašvaldībām un valsts iestādēm šajā jomā, diemžēl, ir tādas, kad pašvaldību viedoklis īsti lielā svarā nekrīt, diemžēl. Attiecībā uz Eiropas naudām arī dzen tas, ņemot vērā, ka tas ir valsts ceļš, tas ir pilnībā valsts risināms jautājums. Varu pieminēt vienu kuriozu tajā brīdī, kad mēs lūdzām valstī šo ceļu sakārtot, mums satiksmes ministrija norādīja, ka tās izmaksas ir apmēram 15 miljonu eiro. Savukārt pašvaldībai ir pieejams Eiropas finansējums caur lauka atbalsta dienesta administrētajām iestādēm, un mēs varam pārņemt ceļu un novirzīt šo finansējumu tur. Tad salīdzinājumam pretī viņu 15 miljoniem mēs varam likt savu kvotu 580 tūkstošu apmērā. Šajā brīdī mēs redzam, cik smieklīgs veidojās tās mūsu attiecības un kāda ir pašvaldības ietekme. Protams, pašvaldība strādās kopā ar citām pašvaldībām un ceļu prioritātes, es domāju, mums visiem ir vienādas un tās mēs arī uzsvērsim. Jāsaka, gan, ja man jāatbild, tad diemžēl es mūsu pašvaldības finansiālās iespējās neredzu iespēju pārņemt un uzturēt ceļu Rauna Valmiera. Paldies jums par atbildēm un tūdaļ arī turpināsim raidījumu. Un sarunas turpinājumā vēl ik vienam no jums būs iespēja uzdot sevi interesējušu jautājumu vienam no klātesošajiem dalībniekiem, un to pavisam īsi pāris sekundēs konkrētu jautājumu un īsi konkrētu atbildi. Sāksim ar jums, Sevija Zurģi, kam jūs vēlaties uzdot jautājumu un kāds tas būs? Partija vienotība. Jā, lūdzu. Jā. Jautājums tātad, savākot jūsu programmu, grūti atrast konkrētu, bet daudz ir tātad runāts par sociālo jomu, ko jūs arī pieminējāt. Mans jautājums ir, vai jūs esat informēti par to, cik liels ir pašvaldības gada budžets un cik procents jau šobrīd no viņa aizņem sociālās funkcijas nodrošināšana? Nē, diemžēl, es neesmu informēta un es varu vienīgi teikt, kad es noskaidrošu un jā, un mēs to izzināsim. Jā, paldies. Jā, nākamais arī jūsu jautājums, pavisam īsi konkrēti. Kam adresēsiet? Jā, es gribētu adresēt jautājumu mēs savam novadam, un tas ir arī atkal jautājums, diemžēl, par ceļiem, bet tā kā bija rakstīts programmā, vai ir, es gribētu vēl precizēt, vai reāls termiņš šo valsts autoceļu Rauna Lisa, Rauna Drusti, Rauna Valmiera sakārtošanā, vai ir kāda vīzija? Mēs programmā pirmkārt neesam solījuši šos ceļus sakārtot. Ir stāsts tikai par to, ka mēs meklēsim risinājumus, jo tā nav mūsu kompetence. Un līdz ar to es arī pilnībā nekādu reālu termiņu nevaru nosaukt. Varu pateikt tikai, ja šajā sasaukumā kaut kas ievērojami pavirzīsies uz priekšu, tas jau būs liels brīnums. Mm-hmm. Paldies. Un vēl Ingus Pavasars, kam uzdosiet savu jautājumu? Mēs savu naudam. Evijai. Par skolu, cik mēs redzam jūsu sarakstā, skola ir prioritāte. Vai skolā plānojas arī vadības maiņa? Skola, tāda izglītība ir prioritāte un principā vadība ieiet visā tajā kopumā, kas saucās kvalitātes izvērtējums. Arī dzen vadības darba kvalitātes izvērtējums tiks veikts. Principā, zināmi rādītāji mums no līdzinājās sadarbības jau ir, tā kā tas tiks veikts, un līdz ar to pēc tam arī tiks piemērot risinājumu, izejot no izvērtējumu. Paldies jums visiem, teikšu par atbildēm un raidījumu noslēgumā. Vēl aicinu ikvienu no jums pavisam īsi koncentrēti pateikt, kādēļ tad Raunas novadīja dzīvotājiem 3. jūnijā nepalikt mājās un doties uz vēlēšanām un balsot tieši par jums. Pavisam īsi, lūdzu, sāksim ar Eviju. Pāris vārdos. Es aicinu iedzīvotājus balsot par to, ka viņi tic. Un to viņiem ir iespēja izvērtēt, izlasot programmas, bet balsot noteikti vajag iet, jo neiešana balsot, tas neparāda attieksmi ne pret vienu. Paldies, un tālāk Ieva Liepnete. Paldies, es arī pievienojos kolēģei Evijai Zurģei, kad Raunas novada iedzīvotājiem, ja viņi vēlās izteikt savu viedokli, vai viņi viens no veidiem to darīt ir ar savu balsu nodošanu un piedalīties vēlēšanās. Un tā ir iespēja kaut ko arī mainīt vai atstāt tāpatās. Paldies jums par atbildi. Un vēl Ingus Pavasars. Jā, aicinu būt sociāli aktīvi un īpaši atzīmēt sarakstā vēlamos cilvēkus, kurus vēlaties redzēt kā deputāts savā nodā. Paldies jums visiem par atbildēm. Ar to arī mēs mūsu šī vakara sarunu noslēdzam. Paldies visiem skatītājiem, protams, paldies arī klātesošajiem diskusijas dalībniekiem. Un atgādināšu vēl, ka raidījumā novada izvēles šovakar skatieties diskusiju ar Jaunpiebalgas novada deputātu kandidātiem. Uz tikšanos.